dūšas, kā filmās rāda, krūšu piebriešana, galvas sāpes, garstāvokļa svārstības. Tas var būt arī vienkārši no tā, ka tuvojas mēnešreizes. Protams, tas var būt arī grūtniecības gadījumā. Slikta dūša parasti visizteiktākā ir tikai jau ap 8. grūtniecības nedēļu. Tas nozīmē 8 nedēļas kopš pēdējo mēnešu pirmās dienas. Ātrāk šī sliktā dūša bieži vien arī nemaz nav. Paļauties uz to nevajadzētu. Mājās veicamie grūtniecības testi, kur nosaka grūtniecības hormona HCG līmeni urīnā, drošticami tas ir tajā brīdī, kad jau kavējas mēnešreizes. Apmēram rēķinot, tas ir 2 līdz 3 nedēļas pēc olšūnas nobriešanas un pēc dzimuma akta. Ir pieejami arī asinīs veicamie testi atkal no 14 gadu vecuma, jebkurā laboratorijā par maksu. Ir iespējams noteikt HCG, tas ir grūtniecības hormons, HCG līmeni asinīs. Tas ir maksas pakalpojums, ja vien to nav nosūtījis ārsts. Maksa ir apmēram 5 līdz 7 eiro atkarībā no laboratorijas, un šo analīzi ir iespējams nodot arī anonīmi, bet tātad no 14 gadu vecuma. Līdz 14 gadu vecumam ir jābūt līdzlikumiskiem pārstāvjiem. Un jāatcerās, ka uz laboratoriju ir jāņem līdzi personu apliecinošs dokuments, tas nozīmē pase vai ID karte.